Apdeguši dēļu gali salietas mēbeles un māja, no kuras principā palicis vien karkas. Tā ir aina, kas pēc nakts ugunsgrēka paveras Madonā. Mamma Megija un viņas trīs bērni patreiz ir palikuši bez savām mājām. Izdedzis ir viss no garāžas līdz divās istabās nav iegrūvuši griesti, bet viss ir pieliets līdz pat pagrabam. Nu, tur dzīvot nezinu, kad varēs. Un vai vispār varēs. Kā uzsver Egija, liesmas izcēlušās naktī, laikā, kad viņa un bērni saldi gulējuši. Ja kaimiņi nepamanītu notiekošo, sekas visticamāk būtu traģiskas. Mēs gulējām saldi un kaimiņien es dzirdēju, ka daudzījās pie loga. Un tad bērnus iznesu ārā un māja jau bija liesmās un glābēji bija atbraukuši. Bija liels šoks, jo es nesapratu, kas notiek. Un izskrienot, es pat nepamanīju, ka esmu ar basām kājām, ka man nekā nav. Galvenais bija iznest visus bērnus. Nu, mēs pidžamās izskrējām segās un tad jau glābēji pārņēma visu darbu un iznesa mēbeles, ko varēja, dokumentus, visu, nu, ko varēju. Viņa stāsta, ka māja pirms 4 gadiem iegādāta paņemot hipotekāro kredītu. Tā atmaksa jāveic vēl 15 gadus, taču līdz ar to īpašums ir apdrošināts. Lai arī piedzīvotais radīs pamatīgu šoku un neziņu par nākotni, Egija cenšoties visu uztvert, cik vien var pozitīvi, ticot, ka ar laiku visu dzīvē nepieciešamu atkal izdosies sarūpēt. Sadega gan veļas mašīna, gan ledusskapis. Visas atdzīves tehnika ir sadegusi. Gultas tā kā daļai ir glābtas, viņas ir ūdenī pašlaik, cerams, ka izdosies glābt. Protams, madrači visi ir pielieti, drēbes kaut kādu daļu mums iznesa glābēji. Man patika, ka viņi manas puķes iznesa no mājas ārā. Sīkums, bet tomēr kaut vai ziediņi. Kaus ar glābēji primārais alež ir cilvēku dzīvības glābšana, taču līdztekus tam arī cilvēciskais faktors. Primāri mums dienestā ir, protams, cilvēku dzīves. Ja tas ir cilvēks vai dzīvnieks, tad glābt dzīvības, bet šajā gadījumā no cilvēciskā viedokļa kaut kādas mantiskās vērtības, ko varēja to arī iznest un saglābt. Un arī, protams, paša ugunsgrēkā, jo mazāk tur ir degoši priekšmeti, kas var degtspējīgi, tad tos arī pēc iespējas vairāk nes prom, lai tas ugunsgrēks neattīstītos vēl straujāk. Kā RTV ziņām stāsta Arnis Šmugais, zvans ugunsdzēsības un glābšanas dienas atskanēja nedaudz pāri 2 naktī. Apzinoties ugunsgrēka bīstamību, tika mobilizēti visi spēki. Izsaukums bija numur 3, tas nozīmē, ka tika iesaistītas 4 autocisternas. Uz ierašanās brīdi šis te mansardas stāvs dega jau pilnā platībā. Tas nozīmē, ka samērā vēl mēs tikām izsaukti. Degšana bija intensīva, no mūsu puses darījām, ko varējām. Kā iespējamo iemeslu varam minēt elektroinstalācijas īssavienojumu, bet to sīkāk jau skaidros kolēģi no valsts policijas. Visa iela bija 5 mašīnas, bija ātrā palīdzība, policija, nu, visi dienesti bija ieradušies un nu, ļoti arī sadarbība labi, viņi nu, palīdzēja visu, ko varēja. Skolas lietas ir salījušas, tur es jau ar skolu sarunāju, iedos jaunas grāmatas, visu tā kā saorganizēs. Rotaļlietas par laimi izdevās izglābt. Tas, kas bērniem rūpēja visvairāk. Šobrīd bērni un Egija ir apmetušies pie vecmāmiņas, taču aktuāls ir jautājums par patstāvīgas dzīves vietas atrašanu. Jāpiebilst, ka iespēja izmitināt krīzes situācijai paredzētajās telpās parka ielā piedāvājas arī sociālais dienests. Taču Egija no tā atteikusies, cerot, ka izdosies atrast savu kaut tīrētu mājokli. Madonā dzīvokli atrast ir ļoti sarežģīti. Cik mēs varēsim, tik mēs ķepurosimies paši, es jūtos nērti. Man liekas, ka nu, visu jau es pēc tam varu pati atrisināt un laika gaitā. Un, nu, tas primārais tagad ir dzīves vieta. Tādēļ ik viens, kuram ir iespēja palīdzēt Egijai un bērniem ar dzīves vietas atrašanu vai citādi, ir aicināts sazināties ar ģimeni personīgi. Sandra Zariņelvis, Cāzers, RTV.